Labdien! Čau visiem! Sveicināti jaunā video! Šodien ir drusciņ citādāks. Es sāku sēriju vārdā Cepjam ar Robertu. Man nepatīk intro, tādēļ lecam pat aiz no iekšā. Sākam ar to, ko jums vajag. Pirms ēdiena, protams. Pirmā lieta – nazis! Ja jums ir zem 12 vai 13, gan jau, ka jums vajadzētu kādu pieaugušo šitam pasauciet, jā, ok, jā, vienalga. Paņemiet gaļas dēlā, šķīvi un pannu, ar ko uzsākt kādu. Sākam ar ēdienu, nē, es jau sāku. Ok, meklējam ēdienu, ar ko taisīsim, lai zinātu, ko mēs taisam. Nu tā, opā, smūki. Es jau redzu idejas. Tā, mēs varētu paņemt desu, ja jums ir, paņemiet. Nākamais, kaut kāda mērce, šitā ir laba, kaut tad tomātu, nē, tur ir ananās iekšā. Kaut kādu mērce ir laba, kurie jums garšo. Tad, paga, pālūdzies, ilūdzu, jē! Es mīļu pupas, tā tad, jē, ideāli. Tā, desa, mērce kaut kāda, kurie jums garšo. Pupas. Nu tā, protams, sākam ar desiņu. Smuka. Sākam ar desu sagriešanu. Paņemam desu uzmanīgi. Ja šitā saka, tā notiks. Ja? Es iegrīzīšu rokā. Tātad es daru šitā. Ja tik un tā neko nevaru nogriezt pirksti, nenāks nost. Un desai palīdzēs. Tā. Griežam labu biezu šķēli. Nepārāk biezi, jūs negribat jau pārāk daudz gaļu dabūt. Noņemiet ādiņu. Un kaut kur noliekiet, nezinu kur. Tā, nākamais sos. Sagrieziet šķēlītes, to desu. Nav jābūt pārāk tievām. Tad normāla izmēra. Vot apmēram šāda. Vot apmēram šādus. Kas man kameru notika, es nezinu kas. Es to izstāstīju tik gan strauju vien varu, bet divas šķēles jāsagriež tādās maziņākās šķēles desas ir, tad jāatver vaļā ir pupas un jāizlai tā divainā eļiņa ārā no viņa. Pavisam visu nevajag, bet normāli daudzumu. Vēlams, ka nekas nebūs aizmirsts, bet lai zinātu jau kā pēc, es tikko izlēju indi no pupām. Un sagriezu desiņas šķēlītēs. Varēsim to sākt pie cepšanas jau. Vismaz tagad varam sākt. Nē, vēl nevaram. Mēs sāksim cept desu. Ejam uz pannu. What? Labi, esam pie pannas. Svarīgi ir cepti. Tā, jūs varat domāt, oj, eļļāli. Nekādā gadījumā. Jo tad, au, sūts. Jo tad tev būs slikts ēdiens. Šitien, tās maziņie balties ūdiņi, redzi? Tie visi ir tauki, un viņi ir tā eļļa. Jūs pārāk daudz eļļa ieliksiet. Tā, tādēļ es uzliekam. Es nezinu, kāda jums tā krāsins, bet man ir dīvaina. Uzmetam. Vispirms paņemam spačulu, ok? Kaut kādu koku es ieteicu, iesaku. Uzliekam karstumu uz 10, jo jums ir tāda. Es godīgi nezinu kādu citu, bet uzliekiet ar 10 un atļāviet, lai pastāv tur. Aizējam pakaļ pupām un mērcei. Kā es redzat, te ir manas pupas, te ir mana mērce. Noliekam blakus. Ko, ja mēs darīsim tūliņ, ir paņemsim pupas, iebāzīsim visas iekšā, lai cepas kopā, un tad ieliksim mērci. Kādu vien daudzumā gribat. Šitā man ir 4 pipara mērce, tā es gaņo, ka pārāk daudz īsti nelikšu. O, sāk jau cepties man, var dzirdēt. Ja sāk cepties, es ieteiktu apmeties. Tieši tad, kad sāk kaut vai maziņš, es vienmēr apmetu tad, lai nepārcepas pārāk daudz. Jo, ja ir pārāk pārcepta, garšos dīvaini. Vismaz man tā liekas. Jūs varat droši cepti, cik vien daudz vien jālaties. Varat pats kaut kādu citu gaļu uzmest, bet es pats lietoju desu priekš šitās receptes. Manas. Receptes. Ok, jauki. Es apmetu, atkal sāk cepties, paņemam pupas. Un lejam virsū. Visas virsū. Kad mēs paņemam mērci.
Tad liekam labu smuku daudzumu tur. Jā. Jauki. Un tagad mēs apmaisam. Skaņām apbeidzās, jo tagad ir slapjums vairāk. Apmaisam, apmaisam. Kārtīgi apmaisam, lai pilnīgi viss ir mērcē. Jo līdz ko kaut kas no mērcē nebūs īpaši labi. Jā, labi izskatās, bet mums nav gana silts vēl. Jo pupas ir ieteicami turēt augstās vietās, tādēļ viņas būs diezgan augstas, tad, kad iemetīsim pannā, viņām vajag apsildēt. Es tagad maisu, lai ir viss mērcē. Ok, viss ir mērcē, jo man deguns sāk degt. Paņemiet arī papīru. Kamēr tagad sildās un nu, cepās, varam paņemt desu un ielikt atpakaļ un nokārtot visu. Izņemot mērci. Mērci mums vajadzēs. Ir es nokārtoju, tagad viņš sāk tā kā burbuļot, ja? Tas ir labi. Es izšķiršu, jo man tā kalns sanāca. Tad, kad sāk burbuļot, tas ļoti labi, pagaidām drusiņu vēl. Labi, tagad drusiņu vairāk burbuļo, es paņemšu atkal mērci. Ufu! Un ļoti mazu uzlikšu. Ļoti mazu. Bum, maziņš. Viens piliens. Un to samaisiet atkal. O, jā, dūmi jau nāk man sejā. Kārtīgi samaisiet. Tagad būs krietni vieglāk maisīt, jo visi pārsvarā izkusis. Gandrīz kā. Un desa izskatīsies tukšāk, jo visi tauki ir... Desa izskatīsies citādāk. Viņa nav baltuma vairs, jo visi tauki ir izcepušies iekšā. Un tas pieliks klāt kaloriskajām vajadzībām un enerģijas vielām. Jauki, viss samaisīts. Tagad varam arī mērci nolikt. Tā, atceraties, jums nav obligāti tā 4 piparu mērci. Jūs varat ņemt burgeru mērci, hotdogu mērci, nezinu, krēmu kaut vai vienalga. Nav nozīmes. Galveno tik pieliekat mērci, jo tad būs garšīgāk. Un jutīsies vairāk kā šitais. Mana recepte. Un arī ir mana recepte. Tad citādāk jūs kaut kādu citu samtaisi. Bez mērces. Drusiņu samaisu, jo burbuļu atkal. Jauki, jauki, jauki. Tā. Tagad jums šitais šķīvis atkal nejāks. Es varat notīrīt, ja gribat, es netīrīšu, jo tur jau nekā nav. Jā, tur jau nekā nav. Tikai desa bija virsū. Tādēļ tagad riktīgi burbuļos parādīšu. Šitā. Šitais ir diezgan labs laiks viņu apstādināt, ja? Izslēdzat ārā. Es izslēdzu krāsni. Un tagad mēs varam liet iekšā savā šķīvī. Un ejam iekšā. Mēģiniet trāpīt iekšā šķīvī un vēlams, ka neuzgaldījums. Jauki, ir. Tagad parādīšu, kā beigās iznāca. Beigu beigās, manuprāt, šitais ēdiens iznāca nenormāli labi. Prezentācija arī man liekas labi, es uztaisīju ar šitām kameras leņķiem un gaismu. Un reāli tikai vajadzēja trīs lietas – desu, mērci un pupas. Tagad vairs viena lieta vairs tikai atlikusi ir. Jā, ideāli. Jā. Tā, kamēr es skrēju, ir atzisies pārsvarā un tagad varu ēsti. Pirmais kodiens. Vēl dušiņu kašķi. Tomēr tikko no padnes bija. Nesūda, neēdzis. Šobrīd ļoti garšīgs ir. Mērcis esmu jūtis, bet viņa nav tik asa. Roberts Vilks mukbang. Šitais, manuprāt, ir riktīgi labs. Brokastu ēdienis. Vai arī vakariņu ēdienis. Kādēļ tagad ir 2:50.
desas ir nenormāli karstas. Negribu sevi apsolēt īsti tā, bet šis ir ļoti labs un garšīgs. Es šis desu sapēju, tagad tikai pupas. Sēžu Hesburgerā pienāk apsarga, saka, vācies ārā, viss cietas, saku, skaistumkopšanas salona ir vaļā. Viņš saka, šis nav skaistumkopšanas salons, es saku, lohs es? Ir gan, tagad būtu resnam ir skaistums. Viņš saka, ā, labi, atnes vēl burgerus, attapos drosmīgs un žilbinošs. Es varu. Aizēju uz Akropolu, skatos tavs tēvs filmē TikToku. Kad savāciet savu tēvu, pienāk sīkais, saka, ā, paldies, ka pasauc, Pēter, es uz vienu brīdi aizgriežos, a viņš jau prom, hē? Es saku, jā, nav par ko, viņš saka, kā nav par ko, es tev tikko pateicu par ko. Labi, labi, Neo Boomer, nomierinies. Viņš saka, es nenomierināšos un sāk nebūt mierīgs. Es saku, tev vajag zanīti, viņš saka, jā, lūdzu, paņem zanīti, attapos mierīgāks kā zīvis Maksimas zivju akvārijus. Ha, smieklīgi. Mēģina ar galvu aizsniegt dibeni, piebrauc kariņš, noliek viņķielēs, saku, man nevajag, viņš saku, man arī nevajag, no aizbrauc. Domā, nu labi, iedzēr šeit klāt, ir pēkšņi gobzemi pieskrien un sāk kauties ar viņķielu. Vils pienāk, saka, kas te pa jampadrēc, Pēter, ir laiks pielikt šim visam punktu. Pieju pielieku punktu, punktu, saka, ja beidz man likt vietās, kas nav laimīgas beigas. Es saku, es citādāk nemāk, es neesmu masāžas salons un sēriju beidzis. Tas bija labs arī. Nē, tikko pabeidzu ēdienu, ko es uzspiedu. Nē, nu, nav man jāsaka. Aizēju uz Akru. Nav mans darbs. Nu jā, redzi, apēdu visu. Bija ļoti garšīgs. Ieteiktu jums uztaisīt, paldies par skatīšanos. Vēl pateikt, neizmirstiet nokārtot arī savas mantas. Mazgāt visu šķīvis un pannas. Saprati, sīkais! I don't know what this is, but it's kinda hot.